Labdien! Mans vārds ir Oskars Priede. Mēs ar jums tikamies šajā pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes informatīvā seminārā par pašpārbaudes rīku saistībā ar naturalizēšanos, ar pilsonības iegūšanu. Es redzu, ka vēl joprojām mums daži dalībnieki pievienojas, tāpēc burtiski pēc neilga brītiņa jau sāksim šīsdienas semināru. Nu, lūk, kā jau pirmīgi pieminēju, šis dienas seminārs par naturalizācijas kārtību. Mans vārds ir Oskars Priede. Šodien pārstāviešu PMLB, jeb Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldi. Seminārs pēc plāna drīkstētu būt arī pusotru divu stundu garš, bet pieredze rāda, ka tik ilgu laiku droši vien, ka nevajadzēs, ka varam rēķināties ar aptuveni stundu. Tā darba kārtība, kas man ir priekšā šobrīd pēc ievada, ir tāda, ka es pieķeršos prezentācijai. Prezentācijā stāstīšu par naturalizācijas kārtību, kas tad īsti ir jādara, lai pieteiktos naturalizācijai ar domu kļūt par Latvijas pilsoņu. Prezentācijas ietvaros būs arī neliels video, kas tā kā kopsavilks manis teikto. Pēc video turpināšu prezentāciju, kura detalizētāk izstāstīšu par pārbaudījumiem, kas ir jākārto katram, kurš pretendē uz Latvijas pilsonību. Pārbaudījumi ir grupējumi divās lielās grupās – latviešu valoda un zināšanas. Zināšanas attiecībā uz Latvijas satversmi, uz kultūras un vēstures pamatiem. Nu, lūk, tā kā tāds ir plāniņš. Tad, kas man ļoti priecē, mums pievienosies viena pilsone, kura pastāstīs par savu pieredzi, Ruzana Grigorjana. Viņa izstāstīs par viņas ceļu un viņas emocijām saistībā ar pilsonības iegūšanu. Pēc šīta pieredzes stāsta, es jums parādīšu, kopā ar jums faktiski pamēģināsim dažas sadaļas tiešsaistes rīkā, tādā kā testēšanas rīkā, kas ir domāts patstāvīgai zināšanu pārbaudēji, kas jums varētu palīdzēt, kad jūs gatavojaties uz šiem te pārbaudījumiem, ko PMLP jums piedāvās. Nu, tā kā to mēs arī noteikti kopā ar jums izdarīsim, tur es arī lūkšu jūsu aktīvu dalību. Zoomā, čata lodziņā jūs varēsiet tad rakstīt savus atbilžu variantus tajā testā, kur mēs kopā pildīsim. Ja gadījumā jūs skatāties Facebookā šo tiešraidi, tad noteikti varat arī Facebook komentāru sadaļā rakstīt savus atbilžu variantus, kā arī pēc semināra beigu daļā, kad mēs pieķersimies jautājumiem un atbildēm, tad noteikti varat rakstīt savus jautājumus attiecībā Facebook komentāru sadaļā vai arī Zoomā čata lodziņā. Nu, lūk, ja kāds ļoti gribēs, var noteikti arī, kā saka, pieteikties, slēgt priekšā mikrofonu un arī jautāt savu jautājumu, nu, kā saka, skaļi balsī. Bet, nu, tas vairāk uz semināru otro daļu. Nu, lūk, pēc tiešsaistes rīka, nu, tādas patestēšanas kopā ar jums, mums būs vēl viens pieredzes stāsts, un mums pieslēgsies Zaurs Džavadovs, viņš arī ir cilvēks, kurš ir iegūs Latvijas pilsonību un varēs padalīties ar savu pieredzi, kā tad viņam ir gājis. Pēc viņa tad attiecīgi, kā jau minēja, jautājumu atbildes, kur mums arī palīdzēs pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes speciālisti. Nu, un es domāju, ar to tad arī mēs šo semināru plus mīnus stundas ietvaros būsim pabeiguši. Nu, lūk, tad kā jau solīts, ķeros klāt šobrīd pirmie lielajai sadaļai, kas ir prezentācija. Tāpēc arī kopīgošu savu ekrānu, lai jūs varat redzēt prezentāciju. Nu, reku, mums ir prezentācija ar nosaukumu naturalizācijas pašpārbaudes ērīks. Tātad par pašu ērīku mazliet vēlāk sākumā izstāstīšu kopumā par naturalizācijas. Tātad tiem, kuri
tie, kuri plāno iegūt pilsonību naturalizācijas ceļā, vai iespējams šodien klausās semināru, tāpēc, ka grib kādam palīdzēt to izdarīt, tad droši vien, ka viņam piekritīs, ka ir virkni priekšrocības būšanai par pilsonu. Ne? Tātad vēlēt, iespēju vēlēt, dibināt politiskas partijas, dažādi karjeras ceļi pavērās, kā piemēram diplomātiskā karjera, var strādāt konsulārajā dienestā, piedalīties valsts ārējā iekšējā aizsardzībā, kā piemēram armijā, kā arī var strādāt valsts amatos, būt par ierēdni, zvērnēt advokātu, notāru, piemēram mērnieku vai kaut kādu citu amatu, kas droši vien arī bieži vien dzirdēts un pieminēts bez vīzes ceļot uz daudz ārvalstīm. Un tas ir lielā mērā iespējams tāpēc, ka iegūstot Latvijas pilsonību persona vienlaikus iegūst arī Eiropas Savienības pilsonību. Pirms mēs sākam par naturalizācijas kārtību, vēlos padalīties ar jums ar šiem datiem, kas ir PMLP veiktas aptaujas rezultāts. Jūs redzat šeit pa gadiem 2010, 2012, 2014, 2016 un arī 2019. Gada dati mums ir. Te dati ir diezgan līdzīgi un šeit runa ir par latviešu valodas lietojumu. Mēs redzam, ka diezgan daudz tātad nepilsoņi lieto latviešu valodu sadzīvē, protams, arī ar draugiem, paziņām, darbā, varbūt mazliet mazāk mājās, kas droši vien arī ir saprotams, bet kopumā redzams, ka valoda jau tiek lietota. Lūk, vēl viens slaids ar datiem, šis arī ir tāds interesants par to, kā sadalās pa vecumu grupām iesniegto iesniegumu skaits. Tātad, ja mēs runājam par cilvēkiem, kas vēlas iziet naturalizācijas ceļu, tad mēs redzam, ka nu, tā it kā lielais varums ir vecuma posmā, nu, jūs redzat, no 18 līdz 40 gadiem, bet diezgan daudz ir arī pēc 40, kas, manuprāt, ir ļoti labs signāls arī jebkuram, kurš apsver šādu iespēju, tad vecums šeit nekādā veidā nav šķērslis. Un runājot par vecumu, tad ir jābūt vismaz 15 gadus vecam, lai vispār varētu pretendēt uz pilsonību naturalizācijas kārtībā. Pēdējos 5 gadus persona viņai būtu bijis jādzīvo Latvijā pastāvīgi, vai arī jābūt šeit pastāvīgās uzturēšanās atļauja vismaz 5 gadu garumā, nu, un šis te viss ir jāspēj ar dokumentiem pierādīt. Protams, personai ir jāprot latviešu valodu, un to, kādā līmenī ir jāprot, jūs varēsiet labāk saprast, kad kopā ar mani iziesim cauri šim te pašpārbaudes ērīkam. Persona pārzina Latvijas vēstures un kultūras pamatus, zina valsts himnas tekstu, kā arī Latvijas Republikas satversmes pamatnoteikums. Nu, un arī tāda niense, bet svarīga, ir jābūt legāliem iztikas avotam, tad jābūt darbam, tas ir jāspēj pierādīt. Nu, lūk, tad kāda ir kārtība? Pirmais posms, neapšaubāmi, ir jāiesniedz iesniegums pilsonības un migrācija lietu pārvaldes teritoriālajā nodaļā. Nu, un attiecīgi jāuzrāda persona apliecinošs dokuments, jāiesniedz iesniegums un jāpievienot tam tādu dokumentu, kas apliecina to, ka jūs, ka jums ir pastāvīga dzīves vieta Latvijā 5 gadus, ka jums ir legāls iztikas avots, tad darbs, ka ir apmaksāta valsts nodeva un arī jāpievieno fotogrāfiju. Otrais etaps ir jāpiesakās latviešu valodas un pārējo zināšanu šiem te pārbaudījumiem. Te ir tāda niens, kas ir svarīgi, ja jūs plānojat šo te visu procesu kopumā, šī te pārbaudījuma ir jānokārto 2 mēnešu laikā pēc tam, kad iesniegums ir iesniegts. Un to var izdarīt Daugavpilī, Rīgā, Liepājā vai Ventspilī. Iesim uz priekšu. Trešais posms tātad ir dokumenti tiek izskatīti pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē. Protams, ka pārvalde pārbauda visus dokumentus atbilstoši pilsonības likuma prasībām, kā arī pārvalde sazinās ar dažādām citām valsts iestādēm un saņem dažādas atzinumus attiecībā uz to, nu, vai personai var tikt piešķirts šis te pilsonības status. Ja nav nekādu šķēršļu tam, lai persona tiktu uzņemta Latvijas pilsonībā, naturalizācijas kārtībā, tiek aicināts nu, dot šo te solījumu par uzticību Latvijas Republikai, nu, savukārt, ja ir kādu šķēršļu, tad vienkārši par to tiek informēts par atteikumu. Tad tiek pieņemts lēmums.
saistībā ar tādu niansu, tad tiem, kas nav nepilsoņi, bet kuriem ir kaut kādas citas valsts pilsonība, varētu būt situācija, ka ir jāatsakās no esošās valsts pilsonības, lai saņemtu Latvijas pilsonību. Ja nav citādi noteikts, tad ja nav pieļaujama dubulta pilsonība. Nu, personai ir jāatsakās no esošās pilsonības, izņemot situācijas, kad ir šī manas pieminētā dubulta pilsonības iespēja, un dubulta pilsonība Latvijā tiek pieļauta ar valstīm, kas ir Eiropas Savienībā, valstīm, kas ir Eiropas brīvās tirniecības asociācijā, ar Ziemeļatlantijas līguma organizācijas dalību valstīm, Austrāliju, Brazīliju un arī Jaunzēlandi. Nu, lūk. Kā jau minēju, ja tur nekādu šķēršu nav, persona tiek aicināta dot solījumu par uzticību Latvijas republikā, nu, un arī saņem apsveikums par veiksmīgu šo te procesu. Pēcāk tad pilsonības un migrācija lietu pārvalde sagatavo dokumentāciju ministru kabinetam, un ministru kabinets ir tas, kurš pieņem lēmumu par personas uzņemšanu Latvijas pilsonībā. Un jums varētu rasties jautājums, cik tas viss šis te process ar šiem te daudziem etapiem aizņem laiku. Tas varētu būt apmēram pusgads, tātad 6 mēneši ir pie nosacījuma, ka nav jāatsakās no esošās pilsonības. Ja ir tas gadījums, kad jums ir jāatsakās no esošās pilsonības, attiecīgi tas aizņem vēl ilgāku laiku. Nu, un pēc tam, kad persona ir uzņemta Latvijas pilsonībā, mēnešu laikā ir jāvēršas pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē, lai saņemtu personu apliecinošo dokumentu pasi, šo te personas apliecību. Šajā brīdī, kā jau solīju, es jums parādīšu tādu īsi video, kas kopsavāk un liek mums varbūt labāk atcerēties par to, ko mēs jau esam dzirdējuši tik tālu. Pārvaldes elektroniskais pārbaudes rīks palīdz pārliecināties par zināšanām Latvijas pilsonības iegūšanai. Lai sāktu Latvijas pilsonības iegūšanas procesu, iesniedz pārvaldē dokumentus un nokārto pārbaudes, dod solījumu par uzticību Latvijas Republikai, pēc tam ministru kabinets pieņem lēmumu par uzņemšanu Latvijas pilsonībā. Vērsies pārvaldē Latvijas pilsoņa personu apliecinošu dokumentu noformēšanai 1 mēneša laikā. Rīkojies, iegūsi! Nu, kā jau pirmīt solīja, tad prezentācija divas daļas. Pirmajās esmu ticis kopā ar jums cauri par naturalizācijas kārtību. Tagad pieķersimies šim te jautājumam, nu, ko tad īsti nozīmē šī te zināšana pārbaude un latviešu valodas pārbaude. Pēcāk mums būs pieredze stāsts no Ruzannas, mēs paskatīsimies tieši saistas rīku. Tad mums būs vēl viens pieredze stāsts no Zaura. Un pēc tam jau pieķersimies jūsu jautājumiem un dosim pēc iespējas atbildes uz tiem. Nu, tad par likumā noteiktajām pārbaudēm. Tad divas lielās grupas, divas pārbaudes. Latviešu valoda un Latvijas Republikas satversmes pamatnoteikumi, valsts himnas teksts, Latvijas vēstures un kultūras pamatu zināšanas. Tātad pirms jūs gatavojaties šīm te pārbaudēm, būtu jānoskaidro, vai uz jums gadījumā neatiecas kaut kādi atvieglojumi. Piemēram, saistībā ar izglītību, kas jums jau ir iegūta, vai varbūt jūs esat vecuma grupā, vai ir kaut kāda cita rakstura atvieglojuma. Tas noteikti individuāli jums ir jāpārbauda, vai jums gadījumā nu, nav dotas kaut kāds, tā teikt, atlēts. Kā jau pirmīt minēju, pārbauda ir jānokārto 2 mēnešu laikā, pēc tam, kad jūs esat iesnieguši dokumentus naturalizācijai. Latviešu valoda, tātad, teikšu no pieredzes sarežģīta valoda, bet ir apgūstama. Pārbaudei ir divas daļas, rakstiskā daļa un mutvārdu daļa. Un kopumā šajā te pārbaudē tiek pārbaudītas 4 prasmes, un katra prasme tiek vērtēta atsevišķi. Tātad šīs te 4 prasmes ir klausīšanās, lasīšana, rakstīšana un runa. Nu, klausīšanās ietvaros tiek novērtēta personas prasme uztvert valodu kā klausītājiem, lasīšanā savukārt persona lasa dažādu raksturu sadzīves tekstus un arī tādus vienkāršus oficiālus paziņojumus. Nu, un tādā veidā demonstrē vai izprot tekstā ietverto ideju un var atrast nepieciešamo informāciju. Rakstveida pārbaudē persona izpilda gramatikas uzdevumu un raksta arī īsu vēstuli par tādu sadzīvisku tematu.
Un šajā runas pārbaudē persona atbild uz 10 intervijas jautājumiem par sevi. Sarunājas par cilvēkiem, par MLP speciālistiem, par sadzīves situāciju, pastāsta par doto attēlu un arī izsaka savas domas par to. Tādā veidā demonstrēt, ka prot un var lietot valodu. Nelūk. Kāpēc tas tiek darīts? Tad pārbaudes mērķis ir pārliecināties par jūs kā pretendenta latviešu valodas prasme un arī spēju apzināt lietot valodu. Un pretendentam ir jāprot latviešu valoda tādā līmenī, lai tas varētu sekmīgi integrēties sabiedrībā, sazināties ikdienā un arī tādās sabiedriskās situācijās. Kā tad iet cilvēkiem, kas kārto šo pārbaudījumu? Nu, jūs redzat, šeit ir tātad dati par 16., 17., 18., 19. un 20. Gadu. Lai arī mazliet atšķiras tie rezultāti, bet plus mīnus jūs redzat, ka 50, 60, pat vairāk procentu pretendentu nokārto šo te pārbaudījumu. Nu, tad ne visi, bet liela daļa nokārto. Nu, un tas par valodu, tad otrs lielais bloks – zināšanu pārbaudu. Ja valodas blokā bija gan mutvārdu daļa, gan raksturveida daļa, tad šajā te zināšanu pārbaudē tā ir jūsu izvēle. Vai jūs kārtojat to mutiski vai rakstiski? Un šeit līdzīgi kā iepriekš arī šeit tiek atsevišķi vērtētas pārbaudījuma daļas. Tad, ja izvēle krīt par labu mutvārdu pārbaudē, tad jums ir jāatbūt uz vienu jautājumu par satversmi un vienu jautājumu par Latvijas vēsturi un kultūru. Kā arī jāuzraksta vai jānorunā, ja jums tā ir vieglāk, valsts himnas teksts. Savukārt, ja jūs izvēlaties kārtot šo te pārbaudu rakstveidā, tad jums jāpild tests. Testā ir 18 jautājumi, 10 no tiem par Latvijas vēsturi un kultūru, savukārt 8 par Latvijas Republikas satversmi. Kā arī līdzīgā mutvārdu pārbaudē jāuzraksta vai jānorunā valsts himnas teksts. Tad pat, ja jūs izvēlaties rakstisku pārbaudi, himnu jūs vienalga varat arī norunāt. Zinu, ka ir cilvēkam ir vieglāk tā, ir cilvēkam vieglāk tā. Dažādas pieredzes. Un arī šeit dati par to, kā pēdējos gados ir cilvēkiem gājis ar šo te zināšanu pārbaudi. Nu, te mēs redzam, tas īpatsvars, tas procents, kas nokārto šo te pārbaudījumu ir lielāks. Nu, tad plus mīnus pa gadiem, te nekas daudz nemainās, apmēram 80% pretendentu šo te pārbaudījumu nokārto. Manuprāt, diezgan iedvesmojoši un var cerēt, ka jums arī viss tas labi sanāks. Nu, lūk, šajā brīdī mēs esam nonākuši līdz nu, tāda pirmā bloka beigām, kas ir prezentācija. Jūs arī redzat mājaslapu, Pilsonības un migrācijas lietas pārbaudes mājaslapu, kurā jūs varat atrast šo te pašpārbaudes e-rīku, kuru arī pēc brīža parādīšu. Bet pirms mēs ķeramies tam klāt, es šajā brīdī gribētu dot vārdu Ruzanne Grigorianai, kura ir iegūst Latvijas pilsonību un ir gatava padalīties kā tad ir gājuši šajā ceļā. Labdien, Ruzana! Labdien! Prieks piedalīties PMLP rīkotajā seminārā. Ceru tiešām, ka mana pieredze kādam šodien noderēs. Nu tad attiecīgi kādu laiku jau atpakaļ jau bija pieņēmusi lēmumu, kad ir jākārto eksāmens, lai tā teikt kļūtu par Latvijas pilsoni, lai varētu aktīvi piedalīties Latvijas turpmākajā sabiedrības dzīvē un pildīt arī savas kā pilsoņu pienākumus, kas man tajā mirkli un arī šobrīd ir ļoti svarīgi. Varbūt varat mazliet ieskicēt nu, to formālo puses izstāstīt par to, kas ir jādara, lai izvērt šo naturalizācijas procesu. Varbūt varat padalīties ar savu personisko pieredzi ar nu, to, cik tas bija viegli vai grūti. Cik tas bija satraucoši, kā noritēja pats process saviem vārdiem? Nu, īstenībā tas bija ļoti satraucoši man. Tas bija tāds viens no lielākajiem pārbaudījumiem uz to mirkli. Man tolaik bija 15 gadi, kad es kārtoju, jo es ļoti ilgi ar nepacietību gaidīju to brīdi, kad es tad man būs atļauts kārtot to eksāmenu un tad attiecīgi, kad jau
sasniedz 15 gadu vecumu, es tiešām es gāju jau iesniedz dokumentus, kad nu, es gribu kārtot eksāmenu. Man bija kādi materiāli iedoti sagatavoties, gan tur jautājumi, kas skar satversmi, kas skar Latvijas vēsturi. Tāpat man iedeva paraugam paskatīties, kādi uzdevumi varētu būt tajās rakstiskajās daļās. Un attiecīgi es nu, sagatavojos, precīzi nepateikšu, cik daudz laika tas man aizņēma, bet būdama diezgan atbildīga persona, tad nu, divas, trīs nedēļas es tam veltīju, tā teikt, lai pēc skolas palasīt, iepazīties ar materiāliem, vēl atkārtot vēl kādas zināšanas un tā. Un tad attiecīgi, protams, es biju satraukusies gan eksāmenu dienā, man kādā mirklī man varbūt jau likās, ka esmu pēkšņi visu aizmirsusi un rokas drebēja, bet katrā ziņā saņemos un tomēr atcerējos, kā mani sauc. Un tā attiecīgi arī aizpildīju testa veidlapas, arī sacerējums vai vēstule bija jāraksta, bija jāstāsta, kā tad es pavadīju ziemas brīvlaiku. Tad attiecīgi arī aprakstīju to savai mistiskai draudzenei, kurai tā vēstule bija adresēta. Un, nu, bija arī pārtraukums īs, lai, nu, starp to rakstisko un mutisko daļu. Vajadzēja arī nedaudz pasiesties, un tad arī mutiskās daļas laikā mums bija tāda interesanta saruna, dialogs ar pārstāvjiem, kuri tad attiecīgi, ar kuriem mēs kārtojām eksāmenu. Un tad bija tas brīdis, kad bija jāsagaida lēmums, un tas arī bija diezgan satraucoši. It kā es biju pārliecināta par savām spējām, bet nu mazums, kas varētu notikt. Un tad jā, arī tajā dienā, kad mums paziņoja, ka nu, lūk, eksāmens ir nokārtots, tad attiecīgi jau jāgāja tās formālās pozitīvās atbildes, tad arī bija sarežģīti to sagaidīt, jo gribējās ātrāk saņemt to pozitīvo atbildi, tomēr un saprast, ka nu, viens tāds mērķis ir jau īstenots, tā teikt, jādomā, ko darīt tad tālāk. Varbūt kādi, es tā ienimēju, tā noslēgumā mūsu sarunāju, varbūt kādi ceļavārdi tiem, kuri, nu, varbūt mazliet šaubās vai iespējams mazliet, nu, ir sarežģīti atrast laiku tam visam mācīties un apgūt tās zināšanas. Nu, varētu būt arī slinkums kādam, zin kā, varbūt ir kādi iedvesmas vārdi. Es domāju, ka mums cilvēkiem parasti viss liekas neiespējams, kamēr mēs to neizdaram. Un ir jāsper tas pirmais solis, jā, es saprotu, es varu iedomāties, cik tas varētu būt sarežģīti un viss apkārt ir tie stāsti, katram tā pieredze ir savādāka, bet ja es varētu, tad es mēģinātu iedrošināt katru cilvēku, kurš vēl nav izlēmis, vai viņam vajag, vai nevajag, vai ir jākārto eksāmens, vai tomēr ir labi, kā ir, ar esošo statusu, tad es labāk pateiktu, tomēr aiziet mēģināt nokārtot, ja nenokārtot, tad es saprotu, tāpat ir iespējas mēģināt vēlreiz. Nu, jā, nekļūdās tikai tie, kas neko nedara, varbūt diezgan klišejiski skanēs, bet jārīkojās un jāsaņemās, un ja tomēr grib būt tās atbildīgās sabiedrības daļa Latvijā un arī grib sniegt savu pienesumu Latvijas nākotnē, tad ir jāsaņemās un tas ir jāspēr tas solis un jāiegūst arī pilsonība. Mm-hmm. Jā, nu redz, atliek vien piekrist un šobrīd ir uzvanis saku jums lielu paldies, ka pievienojaties, ka veltījāt savu laiku. Un es domāju, ka jūs piemērs arī iedvesmoju, kādu, kurš iespējams vēl šobrīd, nu tā, mazliet šaubās. Paldies liels. Paldies, veiksmīgi. Nu ko, iesim uz priekšu, Rozana arī pieminēja šo te iespēju par
to, ka, nu, ja gadījumā kaut kas neizdodas, var tieši kārtot vēlreiz, īstenībā tā ir, jā. Viena naturalizācijas iesnieguma nu, šeit ietvarā pārbaudījumu gan valodas prasmi, gan zināšanu pārbaudu var kārtot trīs reizes. Tā kā, pat ja neizdodas ar pirmo reizi, vēl ir vesels divas iespējas, tā kā to arī lūdzu ņemiet vērā. Labi, skatās savā plānā, nu mēs esam tādus liels čekšus sev ievilkuši. Es ceru, ka mums izdosies saslēgties arī ar otru stāstnieku pieredzes stāsts mums būs no Zaura. Viņš plāno pieslēgties mazliet vēlāk. Šobrīd ejam uz priekšu, kā jūs solīju parādīšu jums šo te tiešsaistes e-rīku, ar kuru palīdzību jūs varat paši pārbaudīt savas zināšanas tādējādi. Nu, labāk arī gatavoties šim te pārbaudījumiem naturalizācijas procesa ietvaros. Šobrīd atkal padalīšos ar savu ekrānu, lai jūs redzētu, ko tad mēs šajā te mājaslapā kādu arī varam atrast. Man jau ir atvērta šī te pilsoņiem un migrācija lietu pārvaldes mājaslapa, tātad jūs redzat adrešu laukā pmlp.gov.lv ir mājaslapas adrese. Un šeit sadaļā noderīgi, jā, jo šis te rīks tiešām ir noderīgs. Varam atrast saiti uz naturalizācijas pašpārbaudes e-rīku. Tad es noklikšķinu, mājaslapa man pārvaicā, vai es tiešām vēlos apmeklēt, es spiežu turpināt. Tad mazliet jāpagaida. Nu, lūk, mums atverās jau tātad, reģistrācijas lapa, kur mēs ilsam vēlreiz tātad, saistošo informāciju. Un arī šeit atķeksim, ka piekrītam datu apstrādē. Bet nu nekādu lielie dati te gudrīgs, ko nav jādod, jūs redzat, mēs norādām, ka mums interesē Latvijas pilsonības iegošana naturalizācijas kārtībā. Mēs norādām vecumu posmu, es esmu šajā vecuma grupā norādījuši savu. Pieņemsim, ka man iegūtā izglītība latviešu valodā nav, un nekāda atvieglojuma saistībā ar invaliditāti arī nav. Nu, lūk, tad mēs varam sākt, un šeit redzam, ka tajā rīkā ir vairākas sadaļas. Visām cauri kopā neiesim, bet es jums parādīšu šo te sadaļu, kas attiecas uz lasīšanu, kas ir diezgan apjomīga, un pēc tam arī Latvijas vēstures un kultūras pamats, kas būs mazliet raitāk. Nu, lūk, tad sāksim ar lasīšanu. Lasīšana. Lasīšanas daļā ir jāizpilda četri uzdevumi. Nu, lūk, tad mēs varam sākt, es spiešu šo zaļo pogu. Nu, tad kāds ir uzdevums? Uzdevums ir sekojošs. Izlasīt informācijas zīmes, izvēlēties pareizo nozīmi katrai informācijas zīmē un atzīmēt šo te savu izvēli. Un šeit būtu labi, ja jūs varētu pievienoties ar saviem komentāriem Facebookā vai Zoomā, rakstot cipariņu 1, 2, 3, atkarībā no tā, kurš atbildes variants jums šķiet pareizais. Tādējādi mēs kopā varēsim pārbaudīt savas zināšanas un prasmes. Nu, lūk, tad pirmais paziņojums informācijas zīme. Ražots Eiropas Savienībā. Un mums ir trīs atbildžu varianti. Pirmais – prece ievesta Eiropas Savienībā. Otrais – prece izgatavota Eiropas Savienībā. Un trešais – prece pārdota Eiropas Savienībā. Nu, tad tiem, kur vēlas piedalīties, noteikti šis ir labs brīdis, kad jūs varat, nu tā teikt, es šobrīd neredzēšu čatu, bet iegadījumā, ja jūs gribat piedalīties, noteikti čatā rakstīt. Tad ražots Eiropas Savienībā, tad prece ir izgatavota Eiropas Savienībā, atbildes variants numur 2. Nu, lūk, ejam uz priekšu. Informācijas zīme, otrā, ēdienu pirms lietošanas uzsildīt. Ko tas nozīmē? Atbilžu varianti. Ēdienu drīkst ēst saldētu, ēdienu labāk ēst siltu, un trešais variants – ēdienu ieteicams ēst augstu. Tātad, ēdienu pirms lietošanas uzsildīt. Nu, izklausās, ka tas varētu būt šis variants numur 2 – ēdienu labāk ēst siltu. Nākamā informācijas zīme – nenovietojiet mašīnu pretī vārtiem. Nu, šādas zīmes mēs varētu redzēt uz māju sienām pie ielas vai uz māju žogiem. Tātad trīs varianti. Pirmais – mašīna nedrīkst stāvēt vārtiem blakus. Otrais variants – mašīna nedrīkst iebraukt pa vārtiem. Un trešais – mašīna nedrīkst stāvēt
vārtu priekšā. Nu, tie, kas saka, ka variants numur 3 ir pareizi, visticamāk saka pareizi. Ceturtais informācijas zīme. Nospied pogu, durvis atveras automātiski. Nu, ko tas varētu nozīmēt? Pirmais, jānospiež viena poga, durvis atvērsies. Otrais variants, jānospiež visas pogas, durvis atvērsies pašas. Un trešais variants, jāpiešuj vienu pogu, visas durvis atvērsies. Nu, šo es gribētu izslēgt ārā, jo nav runa par šūšanu. Arī šis laikam nederēs, jo nav informācijas zīmē nekas teiktas par daudz pogām. Tad šis variants noteikti būs īstais. Jānospiež vienu pogu, durvis atvērsies. Un piektā informācijas zīme – uzmanību. Sols ir svaigi krāsots. Atbilžu varianti. Pirmais – soli drīz sāks krāsot. Otrais variants – sols ir tikko nokrāsots. Un trešais – sols ir nesen krāsot. Sols ir sen nokrāsots. Kā skatos uz tekstu un lasu to, kā tur nemaz nav. Nu, tā kā es tā sapinos, es gribētu jūs palīdzību. Tā kā droši varat rakstīt čata lodziņā, Zoomā. Vai arī Facebookā komentāros rakstīt savu atbilžu variantu. Numur 1, numur 2, numur 3. Es mazliet pagaidīšu. Tad Zoomā, ja jūs esat pieslēgušies no datora, čata loks ir apakšā atsevišķa podziņa. Tie, kas ir pieslēgušies caur telefonu, iespējams čata lodziņu nemaz neredz. Tur ir tādi trīs punktiņi, uz kuriem var nospiest, un tad parādās papildu iespējas. Tur var atrast čata sadaļu un tur rakstīt savus atbilžu variantus. Nu, tātad, ko jūs sakāt? Informācijas zīme, uzmanību. Sols ir svaigi nokrāsots. Ko tas nozīmē? Soli drīz sāks krāsot. Sols ir tikko nokrāsots. Sols ir sen nokrāsots. Tas tad diezgan līdzīgi un tā, ka ēnu saproti. Tad es redzu, ka kāds no dalībniekiem raksta, ka variants numura 2 sols ir tikko nokrāsots. Nu jā, tikko, jeb kā informācijas zīmē rakstīts, svaigi krāsots. Tas būs īstās atbilžu variants. Nu, lūk, šajā sadaļā esam tikuši līdz galam, spiežu, lūk, nākamais uzdevums. Nākamais uzdevums, kā redzam, ir citādu veidu. Šeit ir jāizlasa vēstule, jāatrod zīmējumus, kas parāda, ko vēstules autors ir rakstījis savam adresātam, šagadījumā Aina Līvijai. Nu, un attiecīgi jāizvēlas pareizie zīmējumi un tie jāatzīmē. Un šeit arī būtu fēni, ja jūs varētu piedalīties arī ar saviem minējumiem. Es lasu vēstuli. Labdien, Līvija! Rakstu, lai paziņot par mūsu ģimenes jaunumiem. Roberts tikko pabeidza vidusskolu. Viņš grib... Man izskatās, ka Zooms tikko man restartējās. Līdz ar to es labāk sākšu vēstuli no jauna. Tad uzdevums ir tāds. Jāizlas vēstuli. Jāizlas vēstuli. Pēc tam būs jāatroda atbilstošo zīmējumu un tie jāatzīmē. Nu, tad parādīšu jums vēlreiz šo te MLP mājaslapu. Turpat vien esam. Atvainojos, ka tā sanāca, kaut kas mums tehniski Zooms restartējās. Ceru, ka jūs te ir labi dzirdat, ja gadījumā kaut kas nav, saprotams, noteikti rakstiet čatā. Tātad ķeramies klāt. Jāizlas vēstuli un jāatrod zīmēm, kas parāda, kas vēstulē ir pateikts. Vēstuli sakojuši. Labdien, Līvija! Lai paziņot par mūsu ģimenes jaunumiem. Roberts tikko pabeidza vidusskolu. Viņš grib tālāk mācīties tehnikumā par celtnieku. Taču galvenais – Ingai pirms mēneša piedzima dēliņš. Tā, nu mums te atkal Zooms izspēlēja nelāgu joku.
Tātad turpina lasīt vēstuli. Tad brīvdienās palīdza mazā Svena pieskatīšanā. Dārzā sākušies vasaras darbi. Kādas man šogad skaistas puķes atbrauc ciemos. Pēc jāņem sola labu laiku, varēs atpūsties. Šogad izskatās būs laba plūmju raža. Augustā būs jābrauc ciemos atkal un varēs salasīt kompotam un ievārījumam. Nu, lūk, Ainis rakstīja uz jautājumiem, kur mums atpūtīja kas parāda, ko tad Aina rakstīja Līvija atpūt uzdevums. Pirmajā uzdevumā mēs esam trīs zīmēm, telons, nu, izrādās, ka atzīmē šo attēlu. Mēs tagad izskatās, ka mums tā kā rastrādājuši 40 minūtes, attiecīgi vienos 42 apmēram, un tad arī turpināsim uzdevumu no šīs vietas. Paldies! Tā, mēs risinām tehniskas problēmas. Sāksim burtiski pēc, es domāju, jau minūtīci.
Nu, ko, izskatās, ka mēs esam tikuši galā ar tehniski raksturu ķibelēm, tad atkal padalīšos ar savu ekrānu, esam spriekšu. Nu, lūk, tad kur mēs palikām? Mums ir vēstuli, ko Aina raksta Līvijai, un mēs izvēlamies pareizos atbilžu variantus. Tad kur mēs palikām? Mums ir jautājumā bija vēstules rakstīšana. Otrais, tad mums ir dažādas profesijas. Nu, šeit mums ir jāizvēlas, kas ir atbilst vēstules rakstīšana. Pavārs, policists. Otrais, tad mums ir dažādas profesijas. Būvnieks. Šeit mums ir jāizvēlas, kas ir atbilst. Ja pareizi atceros no vēstures, un šeit es varu paskatīties pārbaudīšu, Roberts ir pabeidzis vidusskolu, ja pareizi atceros tālāk mācīties tehnikumā par celtniecību, tad mēs vēlamies Roberts ir pabeidzis vidusskolu, atbrauc varētu tālāk mācīties tehnikumā par tālāk trīs attēli, vīrietis, atbrauc savu meitene un bebis, droši vien runa par mazo bērnēli, kuros ir pārtikas svens, kurš ir savu meitene un bebis, šeit tālāk redzam trīs bildes, mešs, koki, muķes, un šeit dažādi dārs, bildes, kurīgs ir kontaktumajā pārlas, kas tas bija tā vēstulē, muķes, tad dārzā sākās vasaras darbi, kādas man šogad skaistas puķes, jā, no es domāju, ka stāsts ir ar skaistās puķēmas darbi, kādas man šogad skaistas puķes, un piektais jautājums, kurā tad trīs attēli ķirsis, lūme, lūmes divas ir ķirši, un piektais jautājums, kurā tad man šķiet runa par lūmēm, vēlreiz pārbaudīsim, lūmes divas ir ķirši, un piektais jautājums, izskatās būs laba lūme, kurā vēlreiz pārbaudīsim, tad mēs skaidri zinām, kā jāizvēlas ir izskatās būs laba lūme, nu re, nākamies uz tāpus, izlasiet tekstu, jautājums un arī dotās atbildes. Tad mums ir bijusi teksts, un izlasīt tekstu jāatzīmē pareizās atbildes jautājums, un arī redzam šeit dažādi jautājumi, kas ir pasteikums, ko izmantoja, būvēja pasteikums, un arī redzam šeit dažādi jautājumi, kopīgi šākies ir pasteikums, droši vien arī izmantoja, kas būvēja pasteikums, mēs būtu vēl komentāros vai zūlu čatu logiņu, rakstījuši, un arī izmantoja savus variantus. Turpmākajos gados apkārt iekārtoja parku ar strautiņiem, kaskādēm, ūdenskritumiem, izstādīja dažādas kokus un košu augus. Rīgas kanāls ir 3,2 km garš. To šķērso 16 tilti un tiltiņi. Visvecākais ir tilts pie Bastaikalna. To uzbūvēja 1892. Gadā. Netālu no tilta uzcēla gulbju mājiņu. Jo putnu audzēšanas biedrība uzdāvināja pilsētai divus gulbju pārus. Ziemā kanāli izmantoja kā slidotavu, savukārt vasarā, kā laivu piestātni. Bastaikalna apkārtnē ir dažādi pieminekļi un skulptūras. Viens no pazīstamākajiem atrodas netālu no operas un baleta teātra. Tas uzstādīts par godu bijušajam Rīgas mēram Džordžam Armistedam. Viņš tajā attēlots kopā ar kundzi Cecilu Pihlau un Čau Čau šķirnes sunīti. Tad šis teksts sagatavots pēc preses materiāliem. Esam iepazinušies ar tekstu un šobrīd mums ir jāatbild uz jautājumiem, kuriem ir doti atbilžu varianti. Pirmais jautājums – kas ir Bastaikalns? Piemineklis Rīgas centrā, Rīgas parks ar mākslīgu kalnu vai arī visvecākais Rīgas tilts? Nu, šeit es domāju, ka jūs jau zināt pareizi atbildi, ka tas ir Rīgas parks ar mākslīgu kalnu. Otrais, ko izmantoja ceļot Bastaikalnu? Akmeņus un zemi,
augus un kokus, strautiņus un ūdenskritumus. Nu, šis tāds viltīgs īstenībā, jo tur, protams, ir augi un koki un arī ūdenskritumi. Bet, nu, ja mēs paskatāmies uz tekstu, tad visi darbi tik darīti ar rokām. No zemes un akmeņiem uzbēra 15 metrus augstu mākslīgu kalnu ar celiņiem un tā tālāk. Tā tad atbilde akmeņi un zeme. Trešais jautājums. Cik liels ir Bastai kalns? 16 metru plats, 15 metru augsts vai 3,2 km garš? Atceros par tiem kilometriem bija runa, bet tie 3,2 km, redziet, runa ir par kanāla garumu. Skaitlis 16 bija attiecināts uz tiltiem, savukārt augstums kalnam ir 15 metri. Ja, mēs varam atbildēt pareizi, ka ir 15 metrus augsts. Tad nākamais jautājums. Kāpēc kanālmalā uzcēla gulbi mājaņu? Lai būtu, kur dzīvot gulbiem, lai būtu, kur piestāt laivām, vai arī, lai būtu, kur atpūsties rīdziniekiem. Atcerieties par stāstu, par diviem uzdāvinātiem gulbiem, tātad, lai viņiem būtu, kur dzīvot. Un piektais jautājums, noslēdzošais šajā blokā, kam ir veltīts piemineklis pie operas un baleta teātra? Pilsētas vadītājiem, pilsētas iedzīvotājiem, kuriem ir mājdzīvnieki, vai arī pilsētas mājdzīvniekiem. Nu, redziet, tur bija stāsts par Rīgas pilsētas mēru, viņš piemineklī atēlts kopā ar kundzi un arī ar šķirnes sunīti, bet skaidrs, ka pats piemineklis ir pamatā tieši bijušiem pilsētas vadītājiem, tāpēc šī atbilde būs pareizā. Nu, labi. Esam jau pie ceturtā uzdevuma no četriem, tā kā šī sadaļa drīz beigsies. Nu, šeit ir tā, ka ir attēlos redzamajiem cilvēkiem ir nepieciešama kaut kādu veidu informācija. Un mums ir jāizvēlas katrai personai vienu no piemērotākiem sludinājumiem. Tātad ir vairāk cilvēki, 1, 2, 3, 4, 5 cilvēki, viņiem visiem ir kaut kāda vajadzība. Un ir 1, 2, 3, 4, 5, 6 sludinājumi, kurā katrā ir kaut kāda informācija. Mums ir jāizvēlas, kurš sludinājums atbilst vislabāk kuram cilvēkam. Tātad Marijai, viņai patīk dzīvnieki. Viņa labprāt rūpētos par nelielu kaķi vai suni. Nu, ejam uz sludinājumiem un lasām. Pirmais sludinājums ir par atradumu biroju. Ja kaut ko pazaudē vai atradi, nu, tad tas nebūs. Otrais sludinājums ir augsts skola aicina mācīties. Sludinājums numur C ir par meistaru, kurš var veikt dažādus darbus. Sludinājums numur D ir par uzņēmumu, kas ir izsludinājis konkursu un meklē projektu vadītāju. Sludinājums E ir par kādu, kurš meklē saimnieku mazam pūdelim aprikožu krāsā un lūdzu atsaukties cilvēks, kas vēlētos paņemt šo suni. Un sludinājums F, žurnāls, dārs pasauli rīko izstādi, puķu izstādi. Tātad skatāmies, Marijai patīk dzīvnieki, viņi gribētu rūpēties par nelielu kaķi vai suni. Es domāju, ka viss prātīgāk būtu atbildēt droši, ka viņai atbilstoši ir sludinājums E. Nu re, tad viņai varētu tikt pie pūdeļa, par ko rūpēties. Labi, tie, kas seko līdz, noteikti arī rakstiet savus variantus, lai man ir vieglāk un jūs varat iegūt pieredzi šajā testā. Otrais personāžs mums ir Roberts. Viņš ir pieredzējis būvdarbu vadītājs. Lai iegūtu pieredzi un paplašinātu zināšanas, viņš vēlas strādāt līdzīgu profilu ārvalstu uzņēmumā. Nu, tad pameklēsim, kurš sludinājums atbilst vislabāk Robertam. Nu, sakiet man priekšā, vai tas būs A, B, C, D vai F. E jau ir aizņemts. E bija par suni. Droši varat piedalīties. Pa to laiku es arī meklēšu pareizu atbildi, tad Roberts, viņš gribētu strādāt labprāt ārvalstu kompānijā. Un te ir redz, ka mums ir sludinājums ar burtiņu D. Somijas lielākais celtniecības koncerns VIT sakarā ar kompānijas paplašināšanos Latvijā izsludina konkursu uz projektu vadītāju vietu. Nu, ir dot informāciju, kur jāsūta pieteikuma vēstule. Tad atbilde, ne, bet sludinājums ar burtu D būs īstais šajā gadījumā. Labi, mūsu nākamais stāsta varonis – Romāns.
Viņš uz ielas ir atradis autovadītāja apliecību un arī automašīnas atslēgas. Viņš vēlas atdot īpašniekam šīs te lietas. Un te bija kaut kur par atradumu biroju, vai ne? Bija mums tāda lieta. Lūk, tātad atradumu birojas aicina, ja esat kaut ko pazaudējis vai atradis atslēgas, dokumentus, naudu. Mēs strādājam, lai jums palīdzētu. Lūk, sludinājums A būs īstais romānam. Nākamā mums ir Nikola. Viņa vēlas iegūt augstāko izglītību. Viņai padodas svešvalodas, interesē reklāma un psiholoģija. Tātad atradumu birojas mums ir aizņemts, meistars nebūs īstais, dārs pasaulī, ko izstādī, tas ar nē, bet reka mums bija pedagoģijas un psiholoģijas augsts skola, aicina mācīties psiholoģijas, tulkošanas, datordizaina, reklāmas un sabiedrisko attiecību fakultātē. Nu, izklausās, kā variants B būtu atbilstoši Nikolai. Nu, Viktorija, viņai patīk audzēt dažādas ziepes. Viņa regulāri interesējas par visu jauno puķkopībā. Nu, kas te mums te ir palicis? Mums ir palicis meistars, kurš liek parketu un veic remontus. Un mums ir palicis žurnāls Dārzs pasaule, arī ko puķu izstādi. Nu, man jau šķiet, ka puķu izstādi būs īstais variants. Variants F būs Viktorijai piemērotākais. Nu, labi, tad mēs esam pabeiguši šo pārbaudes daļu. Mēs varam to iesniegt un paskatīties rezultātus. Es esmu uz sākumu. Nu, mēs redzam, atcerieties, bija jautājumi, kur bija jāatpazīst informācijas zīmes. Mums viss atbildes ir pareizs. Atceros arī jūs piedalījāties. Paldies. Tad bija uzdevums, kur jāatpazīst attēli. Tad jā, tika rakstīt vēstuli. Jā, runa bija par celtnieku. Arī kur mazais svens. Skaistās puķis un plūmis atcerieties. Jā, ka bija plūmi raža, kas tika pieminēta vēstulē. Tad viss atbildes ir pareizs. Par Bastaikaunu bija teksts un par Rīgas kanālu, tad arī visu mēs esam atbildējuši pareizi, arī to, ka tas bija 15 metrus augsts un ka mājiņa gulbiem bija domāta, lai gulbiem būtu kur dzīvot. Nu un uzdevums, kur mēs veicām tikko, kopā ar jums mēs esam atraduši pareizos atbilžu variantus visiem personāžiem, piemeklējuši atbilstošāko sludinājumu. Nu tad spiežam turpināt un... Un arī spiežam pabeigt pārbaudi. Man prasa iesniegt, es saku jā. Un es varu atvērt arī atsauksmi veidni un atbildēt uz jautājumu, vai plānojat iegūt pilsoni? Jā, plānojam tādā veidā arī PMLP var vākt statistiku par cilvēkiem, kuri izmanto šo te rīku. Nu, lūk, tad mēs esam nonākuši līdz šīs sadaļas beigām un dosimies vēlreiz uz sākumu lapu. Un kā jau solīju, parādīšu jums vēl vienu sadaļu šajā pašpārbaudes ērīkā. Atkal aizpildīsim reģistrēšanās anketiņu. Vecums joprojām šis. Izglītība joprojām pieņemsim, ka nav iegūta latviešu valodā un arī atvieglojumi par invaliditāti nav. Nu ko, tad pirmīt mēs izpildījām lasīšanu kopā ar jums. Šajā brīdī pieķersimies Latvijas vēsturē un kultūras pamatiem, lai jums rodas priekšstats par šīs pārbaudes jautājumu būtību un sarežģītības pakāpi. Nu tad sāksim. Uzdevums ir tāds, izlasīt katru jautājumu, un katram jautājumam ir trīs atbilžu varianti. Mums jāatzīmē pareizais. Ja jūs jūties, ka jūs gribat piedalīties, noteikti piedalīties, jo šeit jau nebūs tik vienkārši, kā tur varbūt iepriekšējiem šķita. Tātad pirmais jautājums. Kurš no minētajiem ir Latvijas valsts himnas autors? Trīs varianti. Pirmais – Kārlis Baumanis, otrais – Emīls Dārziņš un trešais – Jāzeps Vītols. Nu, tātad Latvijas himna un kurš no minētajiem komponistiem ir šīs te himnas autors. Sūtiet savus variantus. Čatā, rakstiet Facebookā. Nu, kamēr jūs vēl meklējat pareizu atbildi, pačukstēšu priekšā, manuprāt, tas ir Kārlis Baumanis. Man izsās, kāds arī raksta čatā, bet tā mēs tiek tādi izlasīt.
nu re, ko Svetlana raksta, jā, kā variants numur viens. Jā, es arī tā domāju, ka variants numur viens būs atbilstoši kārdas. Baumans ir Latvijas valsts himnas autors, bet nu, pēc tam mēs arī redzēsim. Mums šis te ērīgs arī parādīs, vai mēs esam atbildējuši pareizi. Otrais jautājums. Ar kurām no minētajām valstīm Latvijai ir gan savs zemes, gan jūras robeža? Nu, tad mums te ir tāds āķīgs jautājums. Tad robežojas Latvija gan pa savs zemi, gan pa jūru. Ar kurām valstīm? Ar Lietuvu un Poliju, ar Igauniju un Lietuvu, vai arī ar Krieviju un Somiju? Nu, tad droši rakstiet, kā jums šķiet, kā tur varētu būt. Paldies Igoram, variants numur divi, sazemes un jūras robežas, jā, Igaunija un Lietuva noteikti, ar Poliju mums vispār nav robežas, ar Somiju arī dzene nav. Paldies, pārējā arī droši pievienojoties, šis būs interesants. Trešais jautājums, ar kuru no minētām valstīm Latvijai ir sauszemes robežas? Tātad nevis jūras, bet tikai sauszemes. Trīs varianti, Ukraina, Baltkrievija vai Polija. Tātad ar Poliju pirmīt šķiet, ka mēs jau runājam, robežu mums nav. Ar Ukraiņu, cik zinu, tad arī nē. Un šeit arī būs variants numur divi. Ceturtais jautājums. Kāda bija Livonijas laikmeta ietekme Latvijas vēsturē? Tad kāda bija Livonijas laikmeta ietekme Latvijas vēsturē? Livonijas laikmets. Te ir jāsāk domāt vēsturiski. Kad tas bija, kas tas bija un kas tad tur īsti notika? Trīs varianti. Pirmais. Masveidā tika ievesta zemnieki no Vācijas. Otrais. Tika nodibināta Latvijas valsts. Un trešais, notika tuvināšanās Eiropas saimniecībai un kultūrai. Nu, ko jūs sakāt? Viens, divi vai trīs? Man te vajag palīdzību, šis ir sarežģītais. Nu, vienu es zinu noteikti, ka Livonijas laikmetā netika nodibināta Latvijas valsts. Tā kā variantu numur divi mēs varam noteikti izslēgt. Tātad paliek numur viens, masveidā tika ievesta zemnieki no Vācijas vai arī notika tuvināšanās Eiropas saimniecībai un kultūrai. Nu, ko jūs sakāt, kā tu varētu būt? Jā, man te saka priekšā, ka varētu būt numur viens, masveidā tika ievesta zemnieku no Vācijas. Es kodīgs kodu nezinu, notika tuvināšanās Eiropas saimnieku. Nu, es ļaušos jūsu nu, versijai spiedīšu numur viens, pēc tam redzēsim, vai tas bija pareizi. Piektais jautājums. Kuras valsts pakļautībā? No 16. Līdz 19. Gadsimtām bija vismaz daļa Latvijas teritorijas. Tātad, vai runa ir par Zviedriju, vai par Franciju, vai par Angliju? No šeit, ja es pareizi atceros vēsturi, ne Francija, ne Anglija nav pakļāvusi nevienu Latvijas, tagadējās Latvijas teritorijas daļu, un ar to visticamāk tā būs Zviedrija. Jāsaka, tie jautājumi ir tādi, jūs redzat, tādi diezgan... Nu tā, šis tas jāzina no vēstures. Sastais jautājums. Kāpēc Latvijas vēsturē ir nozīmīga 1905. Gada revolūcija? Nu ko, ķeramies klāt. Pirmais variants. Pirmo reizi publiski tika pausta Latvijas autonomijas ideja. Otrais, muižnieki zaudēja visas savas privilēģijas. Un trešais variants, Latvija kļuva par neatkarīgu demokrātisku republiku. Latvija kļuva par demokrātisku republiku 18. Gadā, bet tas ir 13 gadus vēlāk. Šobrīd runa par 905. Gadu, tā kā to atbildes variantu mēs varam izslēgt. Paliek mums publiski tik paustas idejas par autonomiju, vai arī muižnieki zaudē visas savas privilēģijas. Man kaut kā liekas, ja mēs runājam par nozīmīgumu Latvijas vēsturē, tad variants numur viens varētu būt visatbilstošākais. Septītais jautājums. Kā pirmais pasaules karš ietekmē situāciju Latvijas teritorijā? Pirmais. Lielākie rūpniecības uzņēmumi tika izvest uz Krieviju. Otrais. Strauji attīstījās militārā rūpniecība. Un trešais. Latvija kļuva par Vācijas impērijas sastāvdaļu. Nu, es teiktu, nu, ja jūs man nepalīdzat, var atbūt variantiem, nu, tad man jācīnās pašam. Un es teiktu, ka tas bija tāds vēsturisks fakts, ka tika izvesti uzņēmumi uz Krieviju. Par militārā rūpniecību ļoti šaubos, ka tur bija kaut kas diži attīstīts, un Latvija nekļuva par Vācijas impērijas sastāvdaļu. Nu, labi. Astotais jautājums. Kuras no minētajām kaujām
ievērojamākās latviešu strelnieku kaujas Pirmā pasaules kara laikā. Ziemassvētku kaujas, Latgales kaujas vai arī Cēsu kaujas? Kā jūs domājat? Es varu mazliet pagaidīt, padomājat, ierakstīt savu variantu. Tātad pirmais – Ziemassvētku kaujas, otrais – Latgales kaujas un trešais – Cēsu kaujas. Nu, es teikšu no savas puses minēju Ziemassvētku kaujas. Devītais jautājums. Kādu kultūras mantojumu latviešu tauta ir saglabājusi gadsimtu gaitā? Tautas dziesmas, fabulas vai rūnu rakstus? Nu, rūnu rakstus tie noteikti nav. Fabulas, varbūt, kā arī varētu būt, bet redzēt, tautas dziesmas ir daudz, kā saka, nozīmīgāks kultūras mantojums un noteikti būs pareizi atbild šeit. Desmitais jautājums. Kādu folkloru žanru latvieši ir saglabājuši un izmantojuši gadsimtu gaitā? Tātad, kāds folkloru žanrs ir saglabāts un izmantots latviešiem gadsimtu gaitā? Tautas mūzika, garīgā mūzika vai čestuškas? Nu, čestuškas atkal nederēs, garīgā mūzika varētu derēt un tautas mūzika arī varētu derēt. Ej, nu tagad saproti. Kādu folkloru žanru izmantojuši gadsimtu gaitā? Nu, es teikšu, ar jūsu atļauju tautas mūziku. Man būs interesanti redzēt pārbaudes rezultātus. Tā, labi, iesniedzam. Tā ir kļūdiņa. Atcerieties, es tur vēl šaubījos. Ja, par, man mums bija variants no, jā, tad, ka masveidā tika ievesti zemnieki no Vācijas tajā periodā. Bet nebija par to, ka notika tuvināšanās Eiropas saimniecībai un kultūrai. Nu, redz, šādā veidā, ar šādu rīka palīdzību, mēs varam mierīgi trenēties, tā teikt, mācīties no grāmatām un no citiem avotiem un šajā rīkā pārbaudīt savus zināšanas un šeit uzreiz arī iegūt nu, tad, skaidru sapratni par to, vai esam uz pareizā ceļa. Tā, nu labi, tad mēs ejam uz priekšu. Jā, tad mēs iesniedzam pārbaudi un varam atkal veikt šo te atsauksmi vai plānot iegūt pilsonību. Jā, un vieta ierosinājumiem vai atsauksmēm. Es varu rakstīt paldies. Yes. Bija labi, noderīgi. Nu, noderīgi. Es nerakstu pareizi gramatiski, jo man te datora nav. Noderīgi, uzrakstīšu ar diviem i. Redz, ka es zinu, ka jābūt garumzīmē. Nu, re, tas tā kā būtu izdarīts. Nu, labi, tad šajā brīdī mums pēc scenārija mēs strauji tuvējamies beigām. Vēl pirms jūsu jautājumiem un atbildēm, kā jau solīts, mums ir vēl viens pieredzes stāsts, un šobrīd mums pieminās Zaurs. Džavadavs, viņš ir sportists, viņa joma ir kickboks, viņš arī ir pasaules un Eiropas čempions, un arī ieguvis Latvijas pilsonību. Labdien, Zauri! Izskatās, ka Zauri savu šobrīd pievienojas. Labdien, Zauri, vai dzirdat mani? Tā, izskatās, ka mums ir kā ķibela. Izskatās, ka Zaurs nedzird mani. Aha. Izskatās, ka viņš mūs nedzird. Nu, tā gadās. Ar attālināto saziņu. Nu, pamēģināsim vēl mazlietiņ. Nu, ja neizdosies, tad viņa stāsta, tad diemžēl nesanāk šoreiz dzirdēt. Nu, šeit izskatās, ka kaut kas nav. Es redzu šeit zoomā, ka Zauri, vai dzirdam? Jā, tagad dzirdam, jā. Labdien! Labdien! Nu, jā, paldies par iespēju pievienoties šodien semināram, ko organizē Pilsonības un migrācija lietu pārvalde.
Mums nu, seminārs tāds ar vairākām daļām, kurā mēs stāstam gan par to, kā iziet šo naturalizācijas procesu, kādi ir pārbaudījumi un kādas zināšanas jāapliecina. Bet mums ļoti interesē arī cilvēku stāsts, personīgā pieredze. Varbūt izstāstiet saviem vārdiem, kā jums gāja ar šo te pilsonības iegūšanu? Nu, tas bija, tas nebija, es nevaru teikt, ka tas bija ātri process. Tas nebija ātrs, vajag bija gaidīt. Un nebija, pirmais nebija tik parasti, jūs zinām, tad vajag bija dokumenti visi parādāt, ka tu pēdējā 5 gada dzīvot Latvijā, vot tādi momenti. Jā, dzirdi man? Jā, nu jā, tas aizņēma noteikti diezgan ilgu laiku, jā. Nu jā, nu, bet, kad... jā. Kā jūs gatavojāties? Kā tieši jums notika šis sagatavošanās process? Jo sporta arī ir jāgatavojas, vai ne? Un kā ir bijuši šo? Jā. Es gatavojos ar skolotāju katru dienu, no rīta, ne katru dienu, trīs reizes nedēļā. No rīta es biju uz viņa kabinetā un viņa palīdzēja man gatavots personiski. Un bija daudz lasīšana un rakstīšana. Tas ir, es domāju, eksāmenu tas visgrūtākais un visgalvenais. Rakstīšana un lasīšana. Nu jā, nav viegli. Jā, un cik apmēram jūs teicāt vairākas reizes nedēļā jūs ar skolotāju mācieties, un cik ilgi, cik mēnešus tas notika? Kopā, es domāju, man kopā man bija kaut kāds 10 vai 12 reizes bija pie skolotāja, jā. Un viņai dot man daudz papīrs, mājas darbs, gada sagatavot tur, kur, pirmais reizes, kad man bija eksāmens, pirmais reizes man bija kļūda, man kļūda bija uz vēstuli, rakstīšanā, jā, un tu, šeit vajag daudz praktiskai darbu vajag, daļ strādā un pēc tam gatavot. Un tad sanāk, ka jūs šo te daļu kārtojāt otru reizi, ja? Jā? To, kas sāk man nezināt. Jā, rakstišanu, vēstuli rakstišanu otru reizi, jā. Un kāda bija tā sajūta, kad jūs bija tā saruna ar PMLP cilvēkiem, tā intervija, vai kā? Nebija satraukuma? Tas bija ļoti tā, nu, interesanti. Zini, ka bija tā lepnis, ka, jā, tagad esmu Latvijas pilsonis, un es tagad man ir tāda, nu, loma, ka vajag ļoti nopietnu, jā, parādīt citam cilvēkam, ka tas ir ļoti, nu, tas ir nopietni, jā, vajag, katram, kur dzīvo Latvijā, visu savu dzīvi, jā, jums te vajag būt pilsonis. Tāpēc, ka tas ir, nu, nu tas ir ļoti svarīgi, jūs to saprot, tu ne sko, no jaunagās, bet biškin, ka tu vecējs, un tu sāk saprot, kas ir ļoti svarīgi, te vajag būt sava valsta pilsona. Un, jā, jā. Jā, paldies. Es ļoti biju ļoti preci, ka ja tagad es varu, ka man tāda loma, ko uz citam cilvēkam parādīt, ko tas ir jāks svarīgi. Jā, prieks dzirdēt par jūsu pieredzi un par arī tādu nostāju. Vēl pēdējais jautājums. Es zinu, ka jūs esat izmēģinājis arī šo te PMLP mājas lapā to e-rīku, ko es arī tikko rādīju. Kāds komentārs par to? Tas ir ļoti, tas ir super. Super tāpēc, ka ļoti, nu, ļoti parasti. Ja? Tu vari ej uz mājas lapu un sāk strādāt, nu, gatavos. Bet, kad es gatavos, man bija daudz papīri, zinu, jums vajag visu laiku ar papīriem strādā, rakstī, kaut ko nepareizi, sākt otru reizi, nu, daudz papīri. Bet tagad ļoti ērti un ļoti ātri ar šito programmu. Tas ir ļoti labi. Labi, Zaur, liels paldies par iespēju šodien pieslēgties, lai panākumu sportā. Paldies, paldies, visu labu. Čau, čau. Paldies. Čau, čau. Nu, reka, jā, man ar šķiet, ka tas Rīgas ir ļoti tiešām ērti uztaisīts. Viņš diezgan apjomīgs, kā jūs redzējāt, bet ja tam velta laiku, tad tas palīdz pārbaudīt savas zināšanas un savā ziņā arī gatavoties uz pārbaudījumiem. Nu, ko, nu, pēc mūsu scenārija mēs esam nonākuši pie noslēdzošās daļas, kas ir jūsu jautājumi. Ja jums tādi ir, noteikti rakstiet Facebook komentāros, Zoom čata lodziņā, vai arī
Mierīgi varat ieslēgt mikrofons un uzdot jautājumus mutiski. Ja ļoti grūti ir latviski, tad varat arī krievu valodā vai angliski, ja kādiem ir ērtāk. Nu, citas valodas es šaubos, vai mēs varēsim šodien apstrādāt. Tā kā man arī palīdzēs kolēģi no PMLP, ja būs kādi jautājumi. Nu, lūk, kamēr jūs domājat savus jautājumus, es varētu vēlreiz padalīties ar prezentāciju. Man ir daži slaidi ar nu, bieži uzdotiem jautājumiem, tādi tipiskie jautājumi. Tātad, nu, šodien arī tādā Covid kontekstā un modernās pasaules kontekstā cilvēki bieži vien jautā, vai naturalizācijas iesniegumu un visu pārējos dokumentus var nosūtīt elektroniski. Nu, tā atbilde ir tāda, ka faktiski ir trīs iespējas, kā iesniegt dokumentus. Var sūtīt pa pastu tuvākajai teritoriālajai nodaļai, var izmantot drošo elektronisko parakstu, attiecīgi nosūtot uz jebkuras teritoriālās nodaļas elektronisko pastu, nu, tad jāpievieno ar drošu elektronisko parakstu parakstītas dokumentu oriģināli apliecinātas kopijas. Ja tad persona apliecinoša dokumentu kopija gan nav jāapliecina. Nu, un trešais variants ir izmantojot e-pakalpojumu portālu latvija.lv, un tur ir sadaļā iesniegums iestādē, attiecīgi tur var pieteikties, arī jāpievieno ar drošu elektronisko parakstu parakstītas dokumentu apliecinātas kopijas. Nu, tad faktiski divi tādi elektroniski veidi, un viens no veids ir arī pa pastu tuvākajai PMLP nodaļai. Es redzēju, ka Maksims cēla roku. Maksim, droši varat slēgt iekšā mikrofonu uzdot savu jautājumu. Sveiki. Gribu uzdot tādu jautājumu. Man, piemēram, ar garumzīmiem baiga liela problēma. Es vienkārši viņus nedzirdu. Es, piemēram, tādas parastas vārdus, tā ūdens, tētis, es zinu, ka tur ir garumzīmi. Bet tāda neikdienišķis vārdos, es nu, vienkārši viņus nedzirdu. Un, piemēram, uzpildīšu šitu uzdevumu rakstīšanas, ja, un man būs šito garumzīme trūkums. Kā tā ietekmē manam rezultātam? Jā, latviešu valodā garumzīmes tiešām ir āķīgi likt salvēgā. PMLP pārstāve noteikti varēs atbildēt šajā tēmā lūdzu. Labdien visiem, Solveiga Ļaksa, Pilsonības migrācijas lietu pārvalde. Nu šeit es gribētu cilvēku nomierināt, ka nevajag baidīties nākt uz pārbaudi tikai tāpēc, ka persona baidās par to, ka varbūt neuzliks pareizi garumzīmes. Protams, latviešu valodā garumzīmes ir, un garumzīmes ir jālieto, bet garumzīmju neesamība nebūs noteicošais dēļ, kā persona nenokārtos pārbaudi. Galvenais ir mācēt rakstīt vārdu, galotnes, ja, un garumzīmes, nu, tas jau būs otršķirīgi. Nu, iedrošinoši. Paldies. Paldies, Solveiga. Es ceru, Maksim, ka esam atbildējuši uz jūsu jautājumu un iedevuši jā, bija tādu. Paldies, paldies. Jā, tāda kā optimisma deva. Brīnšķīgi, kamēr jūs domājat nākamos jautājumus, paturpināšu ar biežu uzdotiem jautājumiem, man vēl divi man šķiet ir. Tātad, kas mums tur vēl bija, tad par dokumentu iesniegšanu jau teicu. Jā, nu par to pārbaudījumiem. To jau es šķiet, ka pieminēju, ka to gan latviešu valodas prasmes pārbaudi, gan arī šo te zināšanu pārbaudi, kur mēs arī nu, tā kā esam jau apskatījuši. To drīkst kārtot trīs reizes viena naturalizācijas iesnieguma ietvaros. Tā kā, nu, tas ir tāds, es domāju, nu, diezgan nu, daudz liels mēģinājums skaits, tā kā noteikti jūs varat izmēģināt, ar, nu, kas saka, protams, jāgatavojas ir uz pirmo reizi arī, bet, nu, katrā ziņā ir labs tāds signāls no PMLP puses, jums ir dots trīs iespējas. Nu, lūk, un, nu, jā, par tiem cilvēkiem, kuriem kaut kāda atvieglojuma. Tātad šeit jautājums tāds diezgan varētu būt tipveida. Vai vidusskola un pamatskola absolventi, kuri ir sekmīgi nokārtojuši latviešu valodas centralizēto eksāmenu un vēlas naturalizēties, vai viņi var nekārtot latviešu valodas pārbaudi? Nu, un attiecīgi atbildi tāda, ka no latviešu valodas prasmes pārbaudes atbrīvo personu, kura neagrāk kā 5 gadus pirms tam, kad iesniegts iesniegums par Latvijas pilsonības iegošanu,
ir apliecinājusi, jo valodas prasme ir mainu centralizētajā eksāmenā latviešu valodā 9. Klasē iegūstot kopējo novērtējumu, kas nav mazāks par 50%. Savukārt vidusskolas programmā 12. Klasē ir kārtot centralizētais eksāmens latviešu valodā, tad kopējiem procentuālajiem novērtējumam viņš nedrīkst būt zemāks par 20%. Ja? Tad, nu, katrā ziņā skaidrs, ja persona ir kārtojusi pēdējo 5 gadu laikā šo te centralizēto eksāmenu latviešu valodā vai no 9. Klasē vai 12. Tad noteikti ir vērts paskatīties, kā tad bija rezultāti un vai gadījumā uz jums neatiecas šie tie atvieglojumi. To tad individuāli noteikti painteresējieties PMLP nodaļā vai arī jūs varat elektroniski uzdot šos jautājumus rakstot uz ekrānā redzamo e-pastu pskn@pmlp.gov.lv vai arī zvanot pa tālruni 6720-9400. Nu, lūk, tā kā tas no tādas informatīvās puses, no manas puses šim brīdim ir viss, bet mēs varam noteikti izmantot iespēju jautājumu uzdošanai, ja šobrīd ir kāds, kurš gribētu vai nu rakstveidā, čata lodziņā, vai arī ieslēdzot mikrofonu līdzīgi, kā to darīja Maksims. Tad ieturēšu mazu pauzi, varbūt ir kāds jautājums. Tā, skatāmies, ka Facebookā jautājumu arī nav. Nu, labi, nu tad jau droši vien viss skaidrs. Atgādināšu, ka PMLP mājas, satunies PMLP Facebook lapā būs pieejam šis te semināra ieraksts, tā kā, ja kaut kāda semināra daļa gribas noklausīties vai noskatīties vēl reizi, noteikti to var darīt, dalieties arī ar saviem draugiem paziņām, kam interesē šis jautājums. Ja jūs esat nolēmuši kļūt par Latvijas pilsoņiem naturalizācijas kārtībā, novēlu jums sekmes, izdošanos un viss sanāks, ja vien labi gribēsiet, vai ne? Paldies, ar to arī noslēdzu šīs dienas semināru. Paldies par jūsu dalību. Visu labi!